Re, viss ēters ir te! Atzīmējot ugunsdzēsības Latvijā 157. Gada dienu, Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas šodien rīko atvērto durvju dienu. Visās dienesta daļās un posteņos apmeklētājiem iecerēts izrādīt ugunsdzēsē depo, tehniku, arī ļaut pielaikot glābēju aizsargtērpu un atbildēt, protams, uz dažādiem jautājumiem. Tikmēr ikdienas darbi glābējiem nekad nerimst, vai tie būtu kuls ugunsgrēki vai ar ko, diemžēl, joprojām bieži saskaramies noslīkušu cilvēku izcelšanu no ūdeņiem. Šorīt pie mums studijā Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta priekšnieka vietnieks ģenerālis Kristaps Eklons. Labrīt, labrīt. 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 Ikdiena, protams, ir visai paskara, bet tādā amatā kā glābēji un ugunsdzēsēji, bet tik vienā profesijā ar savu svētku dienu šodien jūsējā sirsnīgi sveicam. Protams, redzam, ka ir svētku. Parādes formā prieks. Parādes formā arī, jā. No vēstures varbūt tiešām pavisam īsi, kas tad iezīmē to pirmo robežu šķirtni, kad glābšanas dienests tiek uzskatīts par Latvijā aizsāktu 157 gadi. Pagātne sena. Kas tur notika? Kad tas bija? Jā, 157 gadus atpakaļ mums notika tāda fiksēts, vēsturiski fiksēts pirmais organizētais izbraukums uz ugunsgrēku dzēšanu. Aha. Visu cilvēks vēsturi ir dzēst ugunsgrēku neapšaubām, bet tas ir noticis gan haotiski. Bet tad 157 gadus atpakaļ tieši Latvijā vienreiz izbrauca organizēt savācās vīri komandā, sasēdās pajūgā. Vai ir vēstures liecībās fiksēts, kur tas notika? Jā, tas notika Rīgā, bet no tur vēl stingri vēl mums saka Daugavpils puses pārstāve, kad viņiem tur arī esot tajā laikā, viss jau noticis. Un, tā kā, nu, pratiski varētu teikt, Latvija jā, kopumā ļoti strauji attīstījās tajā brīdī tāda publiskā vienošanās, ka pa tādu nepieciešamību un nāca kopā vīri, organizēja komandas, iepirka aprīkojumu, spēlēja dziesmas orķestri, taisīja zaļumbals, vāc naudu, pirka sūkuņus, pajūgas un skrēja palīgā iedzīvotājiem. Nu, lūk, šodien šī naudas svākšana, organizēšana caur valsts struktūrām, caur budžeta plānošanu, viss izskatās nedaudz citādi, lai gan es pieļauju diezgan daudz arī tieši tāpat noteikti pašorganizēšanās līmenī un uz entuziasmu pamata. No šodienas viedokļa, kas ir pašlaik ugunsdzēsības glābšanas dienesta galvenie darba uzdevumi? Nu, varbūt tad šaurāk nogriezt, nevis tā globāli, bet varbūt maija vidus šis laiks, ar ko vairāk nodarbojoties. Nu, paldies Dievam, mums kūli ir noslēgusies. Lielā mērā nu jau sāks viss sazaļot, tā kā būs ar to būs miers, bet kaut arī tas tīri skaitliski, drusku skaitlis pieaudzis, kūlis ugunsgrēku skaits, bet mēs, ja salīdzinām pagājušo gadu un šogad, tad šogad bija īpaši labvēlīga apstākļa ilgu laiku posmu, lai dedzinātu kūlu, bet pieaugums ir ļoti minimāls, un tāpēc es jau varu teikt ar pārliecību, ka tas viss prevencijas darbs, ko mēs esam īstenojuši desmitiem gadus, pat jāsaka tā, ir sāk nest rezultātus, un mēs gan kopjam vairāk savus teritoriju, gan arī pieskatam un vienkārši izprotam situāciju un nedzinām. Pārējā ziņā, nu, pavasars, jā, tieši tā, jūs pieminējāt jau slikstošie cilvēki, tūlīt sāksies pēc mēneša peldsezona, dažiem noteikti jau ātrāk, un tad mēs arī tieši pavasarī varam gaidīt pirmos noslīkušo pieplūdumus, jo būs situācija, ka vienkārši cilvēki liekas augstā ūdenī, pēc grādīgo dzērienu lietošanas, un tad, protams, līdz bēdē no tālu. Jā, nu, par to mēs arī runājam gadu no gada, un, diemžēl, tas atkārtojas un atkārtojas. Bet noteikti ir vērts atgādināt atkal un atkal kaut kur jau saistierās. Runājot par paša dienesta darbu, daudz esam runājuši par to, ka trūkst finansējuma, novecojas ekipējums, novecojas tehnika. Pamazām gan tiek iegādāt arī jauna, tiek būvēti jauni depo arī par laimi, bet kā jūs raksturot, kāda pat laba ir situācija no ar tiem resursiem, kas ir, cik kvalitatīvi un produktīvi dienas var strādāt? Nu, laikam man jāatskatās drusku pagājušajā gadā. Pagājušajā gadā pirmo reizi dienest vēsturē prezidents pateica, ka iekšējā drošība būs prioritāte šogad. Nu, ir pagājis jau pusgads no šī gada. Nu, tā sajūta, ka būtu iekšējā drošība. Nu, šeit es domāju pat ne tikai par ugunsdzēsības dienestu, bet neapšaubām arī par policiju, arī par robežsardzi. Pagaidām mēs tā izteikti to neizjūtam, ka tā būtu prioritāte. Un te man jāpat tiešām, jūs pieminējāt par savu atvērto durvu dienu,
Un mums neapšaubām ir ļoti liels pieprasījums. Mūsu depo nāk skolu un bērndārs pārstāv bērni. Tas ir ļoti apsveicam un tiešām stāst un rāda. Bet es ļoti aicinātu politiķus uz mūsu depo. Politiķus. Jo mums ir bijuši daudz ministri, gudri, aktīvi, enerģiski, zinoši, bet viens kaujā nav cīnītājs. Kamēr mums nebūs vispārēja izpratne valdībā, ka kāda ir situācija iekšējā sistēmā, nu, baidos, tikmēr mums tā fundamentāli šī situācija nemainīsies. Jo tas mantojums, kas mums nāk no padomju laikiem, viņu pat citu ministriju pārstāvjiem un ministriem ir ļoti grūti uztvert. Uztvert tieši kādā ziņā? Vai jūs sakat, jūs nejūtat, ka tā ir prioritāte? Jūs nejūtat ar finansējumu, kas joprojām ir nepietiekams? Jūs nejūtat ar interesētību dienestu attīstībā vai ar ko jūs nejūtat? Jā, pratiski te varētu jebkurus uzskaitīt aspektus, kas ir būtiski mums. Gan rīzē nav neviena joma, kur mums būtu tāda sajūta, ka mums ir pārticība. Es nerunāšu par pārticību, par optimālu nepieciešamību. Nē, viņi nav sasniegti joprojām. Un vai tā ir apmācības joma, kas mums ir nepieciešama, lai sagatavotu jauno paaudzi ugunsdzēsēji, vai tā ir tiešo darbu veikšana? Jā, mums ir mašīnas, bet viņas jau būs gandrīz 10. Gads, kā mums ar katru gadu paliek mašīnas mazāk. Nevis vairāk, bet mazāk. Mazāk, viņas, jo... Viņas paliek nevis jaunākas, bet vecākas. Nu, tad jautājums, cik mums tā nauda tiek piešķirta tā mašīna atjaunošanai. Ja mums mašīnas turpina palikt vecākas, mums vidējais mašīna vecums 23 gadi. Ja, tas jau tuvojas gandrīz vai klasiski vēsturisko spēkratu sliekšņiem. Starp citu, vai šajā kontekstā nevaram nepavaicāt, vai jūs ar bažām vai varbūt ar zināmu cerīgumu raugāties uz citu iemeslu gan dēļ notikušo iekšlietu ministra maiņu tā kopumā? Mums bija izveidojusies ļoti korekta, profesionāla, lietišķa sadarbība, un mēs patiešām ļoti cerīgi skatījāmies turpināt šo sadarbību. Patiešām redzējām liels mērķis, ko mēs varam sasniegt ar Golubevas kundzi. Tas ir ļoti liels zaudējums. Šobrīd tas ir liels zaudējums. Mums burtiski vakar. Šodien turpināsim rīt. Gatavojam dokumentāciju, lai prasītu papildus finansējumu priekš jauno depo būvniecības, jo saprotot visu situāciju, šobrīd cenas pieauga, mainās cenas. Un mums šobrīd tiek apdraudēts projekts. Mums jāiet runāt ar ekonomikas ministru. Vakar no rīta es uzzinu, ka mums nav Golubevas kundzes vairāk. Vakarā es uzzinu, ka varbūt mums nebūs arī ekonomikas ministrs. Ar ko runāt, ar ko risināt šos jautājumus šobrīd? Aizvietotāji vai būs gatavi cīnīties par mūsu interesēm? Vai aizvietot? Kaut kāds pārējais periods neapšaubām būs. Arī politiskā vidē rīt noteikti neliks. Un ja arī atnāks jauns ministrs, vai viņš patiešām spēs ielikt uzreiz vagonā un īstenot visas nepieciešamās lietas un sagādāt šo finansējumu, kuram ir saistības nākotnes vārdā. Neuzbūvēsim mēs tajā depo pirmos. Mums būtu tiks apdraudēti nākušie depo, kas mums ir nākušos finansējumos paredzēti, kur ir saistības pret Eiropu. Kuri depo, pat labāk, kura depo būvniecība ir apdraudēta? Tur ir vesels kopums, ir 7+1 depo, ko mēs tā ir būvējam pa valsts budžetu. Uzbūvējot šos jaunos depo, mēs jaucam nost vecos depo. Tā ir tā zaļā komponente, lai mēs apgūtu 36 miljonus, ko mums piešķir Eiropa. Mēs neuzbūvējam šos depo. Mums tālāk nebūs finansējums priekš nākošiem 36, lai apgūtu šos 36 miljonus Eiropas naudas. Paliksim bez šī finansējuma, tātad bez vēl 8 depo. Varbūt ir kaut kādi citi ceļi, citi uzrunāšanas ceļi vajadzīgi, nevis tikai caur savas nozares ministri, bet tieši vēršanās pie ministru prezidenta. Kā jūs saskatāt izaju no šāda? Vispār izklausās diezgan. Jā, tas ir tas, par ko es jums teicu, ka kamēr mums nebūs vienota komanda, kas saprot iekšējās drošības aktualitātes. Nevis viens ministrs, bet komanda, valdība, ministra kabinets, Saima. Ir atsevišķi ļoti aktīvi politiķi, kas izprot un cīnās par mūsu vajadzībām. Bet gluši kā hokejā, viens nav cīnītājs. Nu, ko mēs noteikti
pilnīgi katram, domāju, ministram, kas viesāsies pie mums, arī jautāsim, cik gatavi viņi ir strādāt komandā, tai skaitā arī, lai, protams, rūpētos par iekšējo drošību, kas ir ārkārtīgi svarīga, tieši tikpat svarīga kā ārējā drošība. Bet svētku dienu. Nu, atgriežoties tiešām pie svinīgākiem notikumiem un pie patīkamākiem, kas ir tas, ko jūs varbūt šajā dienā gribētu novēlēt saviem kolēģiem? Nu tā. Ne tikai par to ikdienišķu praktisko, par ko mēs runājam, kur bez šaubām ir ļoti daudz risināmu jautājumu, bet nu, tādām iedvesmas vārdam varbūt arī. Vakar man kolēģi, kas piedalījās, es par nožēlu nevarēju piedalīties, biju Liepājas pusē svinīgajā pasākumā, bet kolēģi, kas piedalījās, ministrs atved pasamā, ka bija ministra teikusi, ka tik pašaizliedzīgus cilvēkus bezatlīdzību, kas gan izvēja variantai gatavs strādāt valsts labā, viņi tā kā, tāds, kā redz iekšlietu sistēmā, viņi citur neesot redzējusi. Tāpēc es gribu pirmām kārtām pateikt vislielāko paldies katram ugunsdzēsējam, katram inspektoram, katram mūsu dienesta nodarbinātajam par viņu ieguldīto darbu, par viņu attieksmi, par viņu uzticību dienestam, par viņu uzticību valstī. Un neapšaubām ļoti liels gandarījums par lielo kustību, kas šobrīd mums praktiski jau visu valsti ir aptvērusi. Beidzot mūsu sabiedrības saprast, ka visas problēmas nebeidzās tikai savā sētā un palīdzēt mēs varam tikai viens par visiem, visi par vienu. Un tāpēc arī brīvprātīgie ugunsdzēsēji šobrīd ļoti intensīvi attīstās visā valsts teritorijā un arī viņiem ir vajadzīga tā tehnika, kuru mēs viņiem būtu gatavi nodot, ja tikai mums pašiem būtu ko vietā ielikt. Tāpēc vēlreiz liels paldies visiem cilvēkiem, kas piedalās šai kustībā un rūpējās ne tikai par savu drošību, bet par savu apkārtējo un tuvāko. Nu, ko, paldies no mums par glābtām dzīvībām, tiešām par pašaizliedzīgu darbu bez valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta mūsu ikdiena nebūtu iespējama. Un liels paldies par sarunu.